Re, viss ēters ir te! Vakar daudziet pasaulē noris startautisks labdarības koncerts maratons Save Ukraine, Stop War, izglāb Ukrainu, apturi karu. Koncertā piedalās daudzi zinām mākslinieki no visas pasaules, bet Varšavā, kur ir šī koncerta galvenā skatuve, šobrīd atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Ainis Kupšs un Ina. Un Ina pēc kāda brīža jau varēs pieslēgties arī panorāmā, jo šajā mirklī tomēr mums izdosies sazināties ar Varšavu, kuri atrodas mūsu filmēšanas grupā. Šajā mirklī sakari nav arī tik droši, bet tomēr prieks tūlīt ar uzrunāt Inu, kur atrodas vietā, kur notiek šis koncerts, kurā uzstājās daudzi pazīstami pasaules mākslinieki, tā paužot savu atbalstu. Ina, redzu, tu esi ieskaut cilvēkiem apkārt, kuriem rokās ir Ukrainas karogu, un noteikti katrs ir ieradies tieši šeit, lai izteiktu savu personīgo atbalstu. Jā, labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Nu, diena šeit šovakar, jāteica, Varšavā ir diezgan vēss vakars, bet atmosfēra šeit ir ļoti, ļoti silta, jo šeit mēs šobrīd atrodamies Varšavas kultūras un zinātnes pils pagalmā, kur visi kopā varam noskatīties koncerta tiešraidi. Un jāteica, ka daudziem šeit rokās joprojām ir Ukrainas karogi, lentītes Ukrainas karoga krāsās, metenēm vainadziņa Ukrainas karoga krāsās, ļoti, ļoti daudz jaunieši, un Ilze, tiešām atmosfēra būtiski mainās brīdī, kad ekrānā parādās kāds dziedātājs vai mūziķis no Ukrainas, tad ļoti, ļoti daudzi dzied līdzi, un mēs ar operatoru Aini Kupču nākot uz šo vietu pie sevis tā labestīgi nosmaidījām, ka mēs nejūtamies īsti kā Varšavā, bet drīzāk kā Kijevā, jo ukraiņu valodu šeit var dzirdēt visu laiku un ļoti daudz, un tas ir tāpēc, ka Varšava arī ir viens no tiem punktiem visā Polijā, kas šobrīd uzņem ļoti, ļoti daudz Ukrainas bēgļu. Un tepat netālu atrodas arī Varšavas dzelzceļa stacija, kur mēs arī šodien bijām un runājām ar cilvēkiem tur katru dienu. Ierodas simtiem un tūkstošiem cilvēku, kas ir pieredzējuši kara šausmas. Un man jāteica, ka šajās dienās vispār šeit Varšavā ir ārkārtīgi tāda uzlēdēta un emocionāli spēcīga atmosfēra, jo šeit vēl vakar bija arī ASV prezidents Joe Bidens, kā jau tas tika minēts iepriekšējā siežetā, un viņa vēstījums šeit pie Karaļa pils bija tāds, kas aizķēra daudzus gan poļus, gan ukraiņus, gan visu pasauli, prot nosodot Putina režīmu un izsakot atbalstu gan Polijai, gan Ukrainai, gan citām valstīm. Un pilnīgi droši šis emocionālais pacēlums, kas šobrīd ir šeit kultūras un zinātnes pils pagā man nepaliks šeit vien. Tas turpināsies šovakar Varšavas ielās, jo daudz cilvēku arī, nu, droši vien augsts un arī atnāk un dodas projām, bet mēs redzam, kā viņi aiziet plīvojot Ukrainas karogiem vai no rokās vai Ukrainas karogam uz pleciem, un viņi nes šo atmosfēru tālāk Varšavas ielās. Un vēl pavisam īsi, es gribēju piebilst, ka šeit laukuma vidū ir redzami tādi lieli, simboliski, zīmīgi burti. Krievu valodā šeit ir rakstīts dzeci, un ja mēs atceramies, tas ir tāds simbolisks, jau par simbolu kļuvis uzraksts, kas bija redzams pie sabombardētā Mariupolis teātra, kas bija domāts Krievijas armijai, lai tā neuzbruktu teātrim, bet, kā mēs zinām, tā tomēr to sabombardēja un tur gāja bojā cilvēki, un arī šādā veidā šeit Varšava parāda savu solidaritāti ar Ukrainu. Ilze?